zudusī Latvija ir nākotne mana. Pāri vienaldzības betons biess. Cerēt nenozīmē atcerēties. Cerēt nozīmē atgriezties. Tarkovska Dominiks jau nez kuru reizi jāatgriežas krustcelēs, kurās aizgājām nepareizi. Pamats, stūrakmens, tradīcija nenozīmē kaut ko senu, kaut ko, kas tikai bija. Karavāna sen nesenāk un suņi vēl niknāk ries, bet īsts dzīves ir tikai tas, kas pie mūžības atgriezies. Tas nav šodienai sacīts nē, taču paradīzes nākotne sen mūžīgi dzīva pagātnē.